Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Marks 7. Nodaļā. No Tīras apvidus atkal aizgājis, Jēzus caur Sidonu nonāca pie Galilejas jūras Dekapolis apvidū. Pie viņa atveda kādu kurlmēmu un lūdza, lai viņš tam uzliek rokas. Un viņš aizvedis to no ļaužu pūļa savrup, lika pirkstus tā ausīs un spļāva un aizskāra tā mēli. Un paskatījies uz debesīm, viņš ievaidējās un sacīja Efata, tas ir atveries. Un viņa ausis tūlīt atvērās un mēles saites atraisījās, un viņš sāka skaidri runāt. Un viņš tiem piekodināja nevienam to nestāstīt, bet jo vairāk viņš aizliedza, jo vairāk tie daudzināja. Un ļaudis ļoti brīnījās un runāja, viņš visu labi dara, kurlie spēj dzirdēt un mēmie runāt. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdar mūsu sirdis un mūsu prātus Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Reiz lasīju par kādu eksperimentu, kuru psihologi veica kādā no lielpilsētu metro stacijām. Iespējams, arī kādu no jums kaut kad būsit to par to dzirdējuši vai lasījuši. Un proti, speciāli sarunāts aktieris izlikās, ka viņam paliek slikti, un viņš piepeši saļimst turpat uz perona. Un tika mērīts laiks, kamēr kāds viņam pievērsīs uzmanību un piesteigsies palīgā. Un rezultāts bija pārsteidzošs, jo mazāk cilvēku bija uz perona, jo ātrāk kāds pieskrēja pie nokritušā, un otrādi, jo vairāk cilvēku bija uz perona, jo ilgāks laiks bija nepieciešams, lai kāds pienāktu un painteresētos, kas ar šo cilvēku ir noticis. Izrādās, jo vairāk cilvēku ir apkārt, jo izteiktāka individam ir sajūta, nu, ka pārējie cietušajam var palīdzēt labāk par mani. Viņiem noteikti laika ir vairāk nekā man, jo es taču steidzos, gan arī zināšanas un prasmes noteikti ir labākas nekā man, jo es jau īsti nezinu, kā tādās reizēs rīkoties. Taču uz to varētu paraudzīties arī mazliet citādāk. Un varētu sacīt, ka jo lielāks ir pūlis, jo izteiktāka ir individa anonimitāte un attiecīgi mazāka personiskās atbildības sajūta. Citiem vārdiem, jo lielāks ir pūlis, jo vieglāk tajā paslēpties. Kādreiz no citiem, bet dažkārt arī pašam no sevis. Par pūļa un indivīda savstarpējām attiecībām es aizdomājos lasot šodienas pārdomu tekstu Marka evaņģēlijā. Mēs zinām, ka visur tur, kur Jēzus gāja un sludināja, tur ap viņu pulcējās parasti ļoti daudz ļaužu. Un šajā reizē pie Jēzus tiek atvests kāds kurlmēms cilvēks ar lūgumu, lai Jēzus tam uzliek rokas. Mēs, protams, esam pieraduši lasīt, ka Jēzus šad un tad dziedina dažādus pie viņa atvestus vai atnestus slimniekus, aklus, paralizētus vai dēmonu apsēstus. Taču pamanīsim, ka visos iepriekšējos gadījumos tie ir cilvēki, kuri dažādu iemeslu dēļ
paši nespēja pārvietoties vai orientēties telpā. Šajā reizē, šajā gadījumā, kurlmēmajam it kā taču nekas netraucē nedz redzēt, nedz staigāt. Bet arī šoreiz šāds cilvēks nevis pats atnāk pie Jēzus, bet tiek atvests. Gandrīz vai tā, ka pūlis labāk zina, kas konkrētajam indivīdam ir vajadzīgs. Un indivīds tam arī ļaujas. Pūlim ir vara, turklāt pietiekami liela vara. Pūlis, kā redzam arī Jēzum, grib pateikt priekšā, kas viņam ir jādara ar kurlmēmo. Jāuzliek rokas. Tātad nevis vienkārši jādziedina, bet tas jāizdara konkrētā veidā. Tātad pūlim ir ne tikai vara, bet arī noteikti priekšstati, kā lietām ir jānotiek. Pūļi, protams, ir dažādi. Mūsu visu vēsturiskā atmiņa pazīst pietiekami atšķirīgus piemērus. Nu, viens ir pūlis, kas, piemēram, pulcējas doma laukumā, lauž bruģi un daudz saimas logus. Bet pavisam citādāks ir ļaužu pūlis, kas no visām pusēm plūst uz dziesmu svētku noslēgumu koncertu Mežparkā. Un mēs saprotam, ļoti atkarīgs no tā, kurā virzienā pūli iekustina, kādas idejas tajā iepludina, kādu noskaņu tajā iedarbina. Vienā gadījumā valda dusmas, naids un agresija, citā gadījumā draudzīgums, izpratne, savstarpēja palīdzība. Protams, ar pūli var manipulēt. Protams, cilvēku apziņu var lēnām pamazām ietekmēt un palīdzēt tajā kolektīvajā apziņā nobriest noteiktām idejām, noteiktai rīcībai, un tad tikai atliek pūli savākt kopā un dot tam attiecīgu pavēli. Tādēļ jau mēs zinām, nestabilās un nekontrolējumās situācijās mēdz ieviest komandanta stundas, mēdz aizliegt pulcēties vairāk par trim cilvēkiem, mēdz aizliegt gājienus un demonstrācijas. Jo tas ir labi zināms, pūlim vienmēr ir vara. Jautājums tikai par saturu un virzienu. Un skaidrs ir arī tas, ka pūlim gandrīz vienmēr ir noteikšana pār konkrēto individu tajā. Un visticamāk tieši tādēļ, pirmais, ko Jēzus izdara ar kurlmēmo cilvēku, kas pie viņa tiek atvests roku uzlikšanai, bija viņu aizvest savrup, kā mēs lasām. Aizvest prom no pūļa. Manuprāt, divu iemeslu dēļ. Šis nabaga cilvēks tiek aizvests prom divu iemeslu dēļ. Pirmkārt, Jēzus pats nebūt negrasījās rīkoties tā, kā to sagaidīja apkārtējie. Mēs lasām, viņš kurlmēmajam nevis uzlika rokas, bet iebāza pirkstus viņa ausīs, ar sieklām aizskāra viņa mēli. Viņš nerīkojās tā, kā pūlis to gaidīja. Un Jēzus labi zināja, ka rīkoties pretēji pūļa iegribām ir visnotaļ bīstami. Faktiski to zina ik viens, kuram kaut reizi ar savu atšķirīgo viedokli vai rīcību ir bijis jānostājas pret lielāku, emocionāli uzlādētu ļaužu masu. Un acīm redzot, Jēzum tajā brīdī šāda veida konfrontācija nelikās nepieciešama. Tai nebūtu nekāda labuma. Nedz kurlmēmā, nedz pārējo ļaužu dēļ. Tāpēc viņš viņu aizved nostāk un dara tā, kā pats uzskata par vajadzību. Bet otrs iespējamais iemesls kurlmēmā atšķiršanai no pūļa man šķiet pat vēl būtiskāks. Proti, pūlim ir pārāk liela vara pār individu. Tas attiecīgo cilvēku
tur savās važās. Neļauj tam just pašam, domāt pašam, rīkoties pašam. Jēzus aizvedis kurlmēmo no ļaužu pūļu savrup, lika pirkstus tam ausīs un spļāva un aizskār tā mēli, un paskatījies uz debesīm, viņš ievaidējās un sacīja efata, tas ir atveries. Pūlis neļauj cilvēkam būt atvērtam. Pūlī cilvēkam ir atņemta spēja dzirdēt. Pūlī cilvēkam ir atņemta spēja runāt. Un šajā gadījumā es to izsaku pat ne tā vērtējoši, tā vienkārši notiek. Jo pūlis dzird tikai to, ko grib dzirdēt. Konfrontēts ar citādāku viedokli, tas sāk kliegt un bļaut, lai tikai nebūtu jāklausās. Atcerieties jaunajā derībā apustuļu darbu grāmatā, kad par sludināšanu apcietināja diakonu Stefanu, viņš sacīja uzrunu, tādu garu, diezgan apsūdzošu, kuru noslēdz ar vārdiem, redzi, es redzu debesis atvērtas un cilvēka dēlu stāvam pie Dieva labās rokas. Bet viņi, aizspieduši ausis un skaļi kliegdami, visi reizē metās viņam virsū un izdzinuši ārpus pilsētas tie viņu nomētāja akmeņiem. Pūlis kliedz tikai to, uz ko, ja tā var sacīt, pirms tam ir bijis ieprogrammēts. Tas var būt jebkas, gan kaut kas labs, bet arī kaut kas slikts. Tādēļ ir bezjēdzīgi uzrunāt pūli ar atšķirīgu viedokli. Jo katrs atsevišķais cilvēks pūlī ir kurls un mēms. Viņš ir aizvērts. Pūlis neļauj cilvēkam būt atvērtam. Un tāpēc kurlmēmais visu pirms ir jāizved prom no pūļa. Šī rakstu vieta mums rāda, ka pārmaiņas cilvēkā var notikt tikai brīdī, kad cilvēks tām ir atvērts. Un lielāka iespējamība kaut kam tādam notikt ir nevis pūlī, bet esot vienatnē ar Dievu. Pūlī cilvēks nedzird ne tādēļ, ka pēc būtības ir kurls, bet tādēļ, ka apkārtējais troksnis ir pārāk liels. Pūlī cilvēks nespēja neko pateikt ne tādēļ, ka pēc būtības ir mēms, bet tādēļ, ka viņa personīgais viedoklis netiek uzklausīts. Pūlim ir sava dienas kārtība, un tev tajā ir vai nu jāiekļaujas, vai arī tev izmet ārā. Tādi ir pūļa noteikumi, un tie ir biedējoši. Jo liekas jau, ka pūlī ir drošāk. Liekas jau, ka pūlī ir vieglāk izdzīvot. Galu galā tur lielāka anonimitāte, tur mazāka atbildība. Taču šī raksturvieta, manuprāt, mums saka, ka ja gribam pārmaiņas, ja gribam savas dzīves dziedināšanu, vispirms ir jātiek ārā no pūļa. Jā, lai cik biedējoša atraušanās no kolektīvu varētu šķist, Jēzus rāda, ka pārsteidzošā kārtā tieši tā cilvēks var beidzot iegūt atklāt savu patieso esi, atļaujoties iziet no pūļa un beidzot uzdrīkstoties nostāties viens pret vienu ar Dievu. Lai sadzirdētu vispirms pats sevi, lai atklātu sevi, lai saprastu sevi, lai izteiktu savas domas, savu viedokli, lai cik pareizs vai nepareizs tas būtu. Jo redziet, lai notiktu dziedināšana, lai notiktu pārmaiņas, vispirms ir jābūt tam kodolam, tam saturam, kurā šīm pārmaiņām jānotiek. Bet nereti cilvēki vienkārši nomaina vienu pūlu pret nākamo. Paši tā arī paliekot par tukšām čaulām,
bez savām jūtām, bez savām domām, bez savas pārliecības, bez savas rīcības un atbildības. Sapratīsim pareizi. Katrai lietai ir savs nolikts laiks. Tur viedajam Salamanam ir taisnība. Dažkārt ir labi pabūt lielākā pūlī, lai smeltos spēku, lai nostiprinātu savu identitāti, lai vairotu savu pārliecību. Taču tas jādara tikai tad, kad pašam šie pamatjautājumi jau ir atbildēti. Kas ir manas vērtības, kas ir mana pārliecība, kur meklēt spēku, kas man iedvesmo? Un tam var kalpot un palīdzēt visdažādākie kopā pulcēšanās pasākumi. Tiešām, lai kas tie arī būtu, vai svētku pasākumi, vai koncerti, vai demonstrācijas, vai dievkalpojumi. Bet tikai tad, kad vispirms es pats esmu ticis skaidrībā, kas es esmu, kam es piederu. Bet tikpat svarīgi ir atļauties ik pa laikam pabūt vienam. Vienam, aci pret aci ar Dievu, aci pret aci ar sevi, ar savas dzīves lielajiem jautājumiem. Kad kurlmēmais tika dziedināts, ļaudis atzina, Jēzus visu labi izdara, kurlie spēj dzirdēt un mēmie runāt. Tas ir labi, tas ir pareizi. Cilvēks ir radīts, lai viņu sadzirdētu, lai viņš sadzirdētu, ko viņam saka apkārtējie, lai spētu tajā ieklausīties, ņemt vērā. Jā, arī diskutēt, strīdēties, izteikt savus viedokļus un argumentus, pat ja tie nesakrīt ar lielāko daļu. Spēt klausīties un spēt izteikt savu viedokli, tas piederas pie Dieva radītas un svētītas dzīves. Jo tikai tā, taču tikai tā cilvēks aug, mācās, mainās, veidojas. Lai tas varētu tā notikt, kā jau sacīt, šad tad ir jāspēj iziet no pūļa un pabūt vienam. Un tas nav nemaz tik vienkārši. Tas nav nemaz tik pašsaprotami un viegli. No vienas puses liekas, nu cik tad bieži mēs tajos pūļa pasākumos vispār piedalāmies. Nu labi, ja ik pa laikam uz dievkalpojumu svētdien atnākam. Taču mūsdienās, lai nokļūtu pūlī, nav pat jāaiziet no savas istabas. Lai nokļūtu pūlī, nav pat jāpieceļas no krēsla. Pūļa efektu un domāšanu mums nodrošina mūsdienās kas? Internets, plašsaziņas līdzekļi. Atliek ieiet ziņu portālu komentāru sadaļā, vai pieslēgties sociālajiem tīkliem, zinām, anonimitāte un bezatbildības izjūta ir garantēta. Turklāt pūļa efekts varētu būt pat vēl iespaidīgāks, nekā ja mēs fiziski piedalītos kādā reālā demonstrācijā vai koncertā vai sazin kur. Jo internetā taču viss ir šķietami virtuāls. Liekas, nu tie jau tikai burti. Tie jau tikai vārdi, kas pēc mirkļa, izslēdzot ekrānu, vairs nebūs redzami. Tādēļ varam atļauties būt mazliet bravurīgāki un mazliet radikālāki. Taču redziet, vai kopīgi izdziedāta dziesma vai kopīgi izlausts bruģakmens, tas vienmēr sākas tikai pēdiņās ar ideju, tikai ar domu, tikai ar izteiktiem vārdiem. Bet pūlim ir vara īstenot visdažādākās idejas. Dažkārt tiešām kopīgi radot kaut ko ļoti skaistu un iedvesmojošu. Bet dažkārt to visu izdemolējot un iznīcinot. Tādēļ iekļauties pūlī un tādējādi iegūt
anonimitāti un zināmu varu, tas patiesībā ir jāīsteno ar ļoti lielu atbildības izjūtu. Ar ļoti lielu atbildības izjūtu. Tādēļ, jā, viss savā reizē un savs laiks ik lietai zem saules, zem debesis. Savs laiks būt dievkalpojumā, kopīgi klausīties, kopīgi lūgt, kopīgi dziedāt. Un savs, tikpat nozīmīgs laiks ir pabūt vienatnē. Būt atvērtam, uzdrošināties sajust savas patiesās emocijas, sadzirdēt savas patiesās domas un spēt kritiski to visu izvērtēt. Un ļauties Dieva dziedinošajai klātbūtnei. Jo tā patiešām ir. Viņš visu labi izdara, kurlie spēj dzirdēt un mēmie runāt. Āmen.